Maizes ceptuve Lāči ir dibināta 1993. gadā. Šodien no mazas ceptuves Lāči ir attīstījušies par modernu un stabilu uzņēmumu. Tajā strādā aptuveni 200 cilvēki un ikdienas te tiek izcepts ap 5 tonnām maizes. Tā saimnieks un galvenais maiznieku meistars ir Normunds Skauģis, kurš latviešu rudzmaizes cepšanas arodu jau 16 gadu vecumā iemācījās no savas mātes. Nosaukumu maizes ceptuvei viņš deva par godu sava tēva mājām, kuras tā arī saucās Lāči. Gadsimtiem caurējot, senās maizes cepšanas tradīcijas ir saglabājušās līdz mūsu dienām. Lāči tās izkopja ar mīlestību un nerimtīgo jaunības garu un azartu. Atšķirībā no citām maizēm, Lāču maize tiek cepta tikai no kvalitatīvām un dabīgām izēvielām, bez jebkādiem uzlabotājiem, gluži tāpat kā sendienās, kad saimniekoja mūsu senči. Tāpēc Lāču maizi dēvē arī par latviešu tautas simbolu. Šādi ceptai rudzu maizei ir viena no sarežģītākajām gatavošanas tehnoloģijām pasaulē. Tāpat kā senos laikos, tā tiek ilgstoši raudzēta pēc īpašās daudzpakāpju tehnoloģijas ar dabīgo ieraugu. Tāpēc Lāču maizes tapšanas procesā nav nepieciešams izmantot presēto raugu. Pēc tam, kad ieraugs ir pietiekami raudzēts, mīkla tiek mīcīta un nonāk koka abrās, kur turpinās rūkšanas process. Apmēram pēc 2 stundām mīkla būs uzrūgusi, gatava klaipu veidošanai. Maize lāčos tiek cepta īstā mūrētā ar malku kurinātā krāsnī uz sklona, uz akmens virsmas. Iekuram tiek izmantota skuju koku malka, kas tiek rūpīgi izlasīta, lai nebūtu zaraina un sveķaina, jo tāda degtu ātri un ar nepareizu karstumu. Krāsnis pirms maizes cepšanas tiek kārtīgi izkurināta. Ogles ar grāpsli izlīdzina vienmērīgi, lai tās uzsildītu visu klonu. Tad tiek izgrābtas ogles un pelni, lai uz karstā klona varētu cept maizi. Vispirms uz līzes tiek uzbērtas klijas, lai mīkla pie tās nepieliptu. Tad maizniekmeistars samitrina rokas ar ūdeni, ņem mīklu no abras un katru kukulīti rūpīgi veido ar rokām. Maizes klaipi ir jāveido lieli. Mīklu nedrīkst daudz viļāt un spaidīt, lai mīklas sadales procesā netiktu traumēta tās pirmatnējā struktūra un lai cepoties rudzmaize iegūtu vajadzīgo apjomu, aromātu, garšu un vislabāko porainību. Katru izveidoto maizes kukulīti maizniekmeistars ar līzes palīdzību ievieto krāsnī. Rudzu maize, atšķirībā no citām maizēm, ir jācep augstākā temperatūrā, lielākā karstumā, lai veidojas stingrāka garoza, kas sargā maizi pret vides kaitīgo iedarbību. Atkarībā no maizes veida un lieluma, maize tiek cepta no 1 līdz 2 stundām, un tās kopējais gatavošanas laiks ilgst līdz pat 36 stundām. Pēc tam gatavā maizīte tiek izņemta no krāsnes, tā tiek rūpīgi pārbaudīta vai ir izcepusies un tad tiek atdzesēta. Tikai šāds cepšanas process nodrošina Lāču maizei tās īpašo garšu, smaržu un visaugstāko uzturvērtību. Izceptā maizīte tiek sagriezta šķēlēs un rūpīgi iepakota. Šeit Lāčos cep ne tikai dabīgu un augstvērtīgu maizi, bet arī dažādus oriģinālus gardumus, tortes, kūkas, kliņģerus, cepumus un kēksus. Tāpēc mēs esam stipri ļaudis, jo mums ir tāda maize – Lāču maize.